Mantojums, paaudžu saziņa un radošums. Tā raksturojama programma Mākslas tilti Madonā, kas mēneša garumā kopā pulcē bērnus un jauniešus no ģimenei pietuvinātām mājām Ozoli un seniorus no Ļaudonas pansionāta, kā arī 14 sociālos darbiniekus. Pēdējos šos gadus mēs esam piedzīvojuši dažādus šos izaicinājumus. Bija Covid laiks, tagad mums arī situācija, kāda ir Ukrainā. Mēs kā sabiedrība izjūtam šos dažādos procesus. Un, ja mēs runājam par tādām neaizsargātākajām grupām, vēl jau vairāk arī sapratām, ka sociālajie darbinieki un pedagogi, kuri strādā ar viņiem, ka ir ārkārtīgi liela slodze ikdienā un ka pietrūkst vai tas laiks vai tīri tāda atelpa šajā ikdienas ritmā vai pietrūkst tās saskarsmes vai sazinājumi pašam ar sevi, caur šo mākslu, ko var gūt, vai arī saskarsme vienam ar otru, diskustējot vai risinot kādas lietas. Un būtībā mākslas tilti, viens no tiem mērķiem ir iedot tādus noderīgus instrumentus vai paņēmienus, kā veicināt sarunas. Šie vizuālās mākslas paņēmieni ir veidi, kā var izteikt to, ko vārdos nevar aprakstīt vai par ko bieži ir grūti sarunāties. Visa mūsu darbošanās ir saistīta ar to, lai cilvēks iegūst drosmi, lai viņš nebaidās vispār no materiāla un papīra un nebaidās no savām rokām, kad ar rokām var darīt brīnumu, kad cilvēkam nav jāievēro noteikumi, kuri jau iegūlušies standartā, ka saulīte ir stūrītī, trīs stūrītis un tādas lietas, ka tu ieeji brīvi, izjūti, atbrīvo sevi caur līniju un krāsu un priecājies, ko tu redzi, un tev nav jāievēro kādi noteikti noteikumi. Māksla ir brīnišķīga, un mākslā ir tādi instrumenti, kas palīdz sazināties. Mākslā sava valoda ir, un ja mēs šo valodu saprotam, tad mēs varam saprast ne tikai to cilvēku, kas sēž man pretī, bet arī to cilvēku, kas ir dzīvojis pirms 100 un 1000 gadiem, un jebkurā pasaules zemē. Mēs lūkojam šādā te kopīgā mākslinieckā darbībā veidot sarunu. Glāznoti portreti, veidoti nospiedumi, eksperimentēts ar krāsām, skatīti mākslas darbi, veidoti 3D objekti, kā arī kolāžas par jaunību un vecumdienām. Un tad bija par ko parunāt, un cik interesanti, ka izrādās, ka ļoti daudzi seniori, es biju jautājums, kas ir labāks jaunība vai vecumdienas, ka viņi saka, ka viņiem tās vecumdienas ir tik labas, ka viņiem tā jaunība ir bijusi briesmīga, un vecumdienas ir labas. Un tagad un tie jaunieši atkal skatās, un kā viņi saka, arī visādi saka, ja kāds saka, cik tā jaunība, cik briesmīga dzīve, grūta, smaga, sarežģīta dzīve, ka vecumdienās tur gan tur viņiem vieglāk būs, ja. Un tad atkal cits otrādi. Tas ir seniors par jaunību. Ah, un tas seniors ir savu jaunību atcerējis. Tad atkal otrādi, kur jaunība ir bijusi brīnišķīga, smaržīga, reku viss pilns un visa kā daudz un visādi. Un viens sakot, un veidojās saruna. Tātad ir kvalitatīva kolāža, kas ir izteiksmīga. Cilvēks ir nodevies tam darbam, iedzīnājies, aizrāvies un bijis visnotaļ interesēts, kas ir svarīgi. Un trešais, viņš ir pārdomājis dzīvi un izteicis savu viedokli, parādījis savu attieksmi un darbi izskatās izteiksmīgi. Sākotnēji, tad cilvēki bija ļoti klusi, tādi smaidīgi, it kā atvērti, bet distancēti. Un tad, līdz ko viņiem ir saprotams, ka var darīt tagad. Viņam atverās fantastisks potenciāls, ko viņš varbūt pats pat nebija pamanījis. To apstiprina arī sociālie darbinieki. Viņi darbojas un viņiem tas ir interesanti. Atklājas arī mākslinieckās nianses dažam bērnam. Mājās arī neteica nē, priecīgi darīja, izpildīja visus uzdevumus, ko viņiem uzdeva. Sākumā visi uz mums skatījās kā uz tā kā bērns uz mammu, ko man tagad darīt, vai tu man palīdzēsi, vai tu man būsi līdzās, un tam mēs tā atstājām viņus ar tiem jauniešiem, un tad viņam atreisījās un bija tā pavisam savādāk. Tad, kad mēs atbraucām mājās, vai brauksiet nākamreiz? Jā, brauksim! Jau pienāk tā otrdiena, kad mums jau ir jābrauc. Es jau, kas ir rītā gatavs brauks? Es arī braukšu, es obligāti braukšu. Un tad, tad viņiem tas patika, tiešām patika un ir to vērts. Un bija vērts viņus arī izņemt ārā no tā pansionāta. Mums arī savu veidu pieredze. Mēs neesam mākslinieces un tā mēs tik internetā mēs varam pasmelties kādu pieredzi vai atrast kaut ko līdzīgu, ko mēs varētu paveikt un ko mēs pielāgojam arī, ko seniori var paveikt. Mēs to visu izvērtājam viņu spējas, ko viņi spēja paveikt, un tad mēs dodam viņiem tos uzdevumus. Bet arī tam mēs tā kā atklājām, kad mēs varam viņiem to iedot. Kaut ko savādāk, ne tik daudz, cik
nu, mēs pašas izvērtējam, bet nu, mēs varam uzdrošināties arī viņiem likt uzdrošināties. Tādēļ noderīgam būs arī jaunizveidotā rokas grāmata. Nu, paralēli projekta laikā visas aktivitātes, ko mēs esam šeit veikuši, mēs gan digitalizējam, lai arī turpmāk projekta dalībnieki varētu to ilgtermiņā izmantot. Būs gan viss apgūtais šī projekta laikā, gan arī nu, vēl kādas papildus aktivitātes un nodarbes. Jāpiebilst, ka programma noris ar Madonas novada pašvaldības atbalstu. Ramons Zariņevs, Cāzars, RET TV.